With Liens LV podcasts. Esiet sveicināti motorsporta līdzjutēji. Joprojām esam ēterā katru otru dienu un jāsaka ir pagājuši mums, 48 stundas laikam pēc Formula 1 posma. Formula 1 sacīks, tā ir otrā sacīks šajā sezonā un sezona ir sākusies diezgan aizraujoši un tas viss noticis Austrijā. Štīrijas lielās balss izcīņa ir tā lieta, ko mēs šoreiz apskatīsim un tā bija ļoti atšķirīga no tās, ko mēs redzējām vēl pirms nedēļas. Ar mani kopā mans kolēģis Jānis pamaitajā kamerā un tagad tavs tūplāns un tu vari tādu ievadu teikt, kā tad tev gāja šajā nedēļas nogalē, kā tu skatījies un vai attaisno tev cerības pēc pirmā Austrijas posma arī Štīrijas lielās balss izcīņa? Nu, patiesībā man jau bija tāda aizdoma, ka drusiņi jau tas, Es nezinu, vai varēja būt vēl aizraujošāk, kā bija pirmais posms, tāpēc nebija tās cerības tik ārkārtīgi liels, taču bija pat bišķiņ varbūt garlaicīgāk vienu brīdi, nekā es biju paredzējis. Visu izglāba patiesībā, pats sākums un pašas beigas, tad pa vidu tur tāds, ne šis ne tas, ko nozīmē ne šis ne tas, tāds klasisks F1. tā būsim reāli. Es tieši, starp citu, gribēju teikt šajā sakarā, Nav mums laikam katra sacīkst iespējama tik ļoti aizraujoša, pilnīgi noteikti. Un šī bija tāda sacīkst, kur mēs nevaram teikt, vau, te bija katastrofa kādam, vai tur bija haoss, un tur bija fantastisks apzīšanas, ļoti nenormāli daudz. Šī bija, kā tu teici, klasiska, normāla Formula 1 sacīkst. Ja mums būtu katra tāda, kā bija pirmais posms Austrijā, tad mēs ātri droši vien apšķebinātos, pēc tik daudz saldumiem, un vairs tas viss neliktos tik aizraujoši. Šobrīd tā situācija ir tāda, jā, ka mums ir kārtībā reiz normāli sacīkst, mēs atkal ceram Ungārijā, varbūt kaut ko īpašu sagaidīt. Jā, nē, jebkurā gadījumā šī sezona visa būs savādāk, tas ir skaidrs, un tas, ka viņi ir īsāka, koncentrētāka, un tagad arī katru nedēļu ir jābrauc, jā, tas protams, dod to asumiņu un to pipariņu tam visam pasākumam. Es skatījos tāpat kā pirmo posmu. Es skatījos F1 TV atkārtojumā. Biju aizbraucis vispār uz laukiem, projām izslēdzis viss internets ārā, viss tā, lai man neviens nekur nekādā gadījumā. Te gan daži čaļi man jau paspēja WhatsAppā kaut ko uzrakstīt, pa laimes tur tā kā baigi neizlasīju. Man tur tas nebija spoilers tāds baigais, Bet man ļoti patīk tas resurs tomēr. Es esmu gatavs tomēr pagaidīt un pastīties atkārtējumā, bet ļoti labā kvalitātē un galīgi nenožēloju to. Jo, kā jau vēlreiz es jau saku, var nospiest pauzīt. Un var izdarīt savas lietas vēl kaut kāds un tad atkal dosties play un skatīties tālāk. Tā kā tas viss ir labi. Un, patiesībā tā sacīkste, pirmajā aplī likās, nevar būt, ka būs vēl viena tāda pati, ja tagad tie Ferrari salikās kopā. Bet kopumā bija labi. Kā Hamiltons izdarīja savu darbiņu, viss bija kārtībā, un Lando Norris pēdējais apus, protams, pēdējie divi. Ja? Tas bija saldais ēdiens, man liekas, visiem. Jā, mēs iesim noteikti visam pēc kārtas. Nesagroju uzreiz visas intrigas. Tikai tādas iemetu tādas punktiņas. Spoilerīšas iemetas. Mēs iesim visam pēc kārtas, bet mēs sāksim ar to, ka mums ir vienādi krekli, izstiepies parādi. Es domāju, ka tas ir tā kā ar joku. Tas ļoti nopietni. Nē. Ja joks ir jāpaskaidro, tad tas vairs nav joks. Un mēs savus krēklus nepaskaidrosim. Nē. Tie, kas saprot, tie saprot. Ir savējie. Ir savējie, tie saprot. Un katrā ziņā es esmu baigās sajūsmā par to kreklu. Mums ar citu paldies jāsaka, ir kreklu fabrikai. Jā, kreklu fabrika piekrita mums šāds te joks atbalstīt. Un šis nebūs... Pēdējais noteikti šāds te gadījums centīsimies kaut kādiem jauniem krekliem nākt ārā katru nedēļu. Un, skatīsimies, kā mums ies. Un iespējams, ka ar kaut kādā brīdī arī mūsu skatītājiem un komentētājiem un mūsējiem klausītājiem būs iespēja pie tādiem krekliem tikt. Jā, un katrā ziņā, ja jums ir kādas spožas idejas, droši varat rakstīt komentāros, mēs noteikti apsvērsim, gan jau, ka mums izbeigsies šīs idejas. Šī bija Jāņa ideja, es saku lielu paldies viņam, viņš man atsūtīja pirms tam, kā tas varētu izskatīties, un tiešām es domāju, ka es iešu kaut kur Rīgā pa ielu ar šo kreklu, un ja kāds nāks man pretī un paspiedīs roku, es sapratīšu, ka tas ir savējais. Jā, noteikti, savējiem ir jāsaprot šis taisa joks, pilnīgi noteikti.
Tā kā mēs par Alonso arī šodien nedaudz runāsim, mēs gan, protams, nu tas aktuālais jau ir noskrējies attiecībā uz Alonso, tur nevienu vairs nepārsteigsim, ka viņš atgriežas ar, uz Renault, bet nu, nedēļa ir pagājusi, mēs esam visi apsmadziņojuši, es arī mājās strādāju, liku jumtu un tieši domāju par Alonso un pāris lietas interesants izdomāju, es ceru, ka arī citiem tas būs interesanti. Ok. Labi, bet... Man arī būs interesanti noteikti. Jā, bet mēs sāksim, es domāju, ar sacīksti un nu, lielākā lieta, es varu pirms laikam tomēr apsveicināšos vēl ar skatītājiem, ir jau pāris jautājumi iesūtīt, tā kā droši rakstiet, man ir jautājumi atsūtīt arī pirms tam Twitterī, liels paldies, mēs es esmu viņus izkopējis un noteikti viņus arī nolasīšu, tā kā droši rakstiet, mēģināsim visus izlasīt un piedalīties diskusijā, mums vienmēr jautrāk līdz ar to ir. Bet sākšu es ar to, kas man visvairāk patika vai nepatika vai iekrita acīs, lielākā intriga, manuprāt, pilnīgi noteikti, absolūtā Ferrari katastrofa. Man pat īsti nebija vārdi, es tieši tagad lietoju vārdu katastrofa, fiasko ir tādi vārdi lietot, jau iepriekš viņiem bija iepriekš slikti, tad viņiem palika vēl sliktāk un latviešu valodā, man liekas, nav pārpārākā nozīme. Tu kā, ko vēl pateikt vārdu? Tad katastrofa. Bija slikti, Drausmīgi. Vēl slikti, tagad katastrofa. Drausmīgi. nu, pakomentē, ko tu par to visdomā? Jā, nu, es neuzlikšu video. Tikšu tā. Par pašu incidentu tur jau ir tikai viens vaininieks, un tas vaininieks ir atzinies un paņēmis visu vainu uz sevi, un savādāk tur arī nevarēja būt. Tas kārtējo reiz pierāda tikai to, ka pat visaugstākajā top līmenī piloti kļūdās, un tās kļūdas ir cilvēcisks. Man, diemžēl, manā karjeras laikā ir bijis ļoti līdzīgs gadījums arī. Nu, ne ar komandas biedru, protams, bet... Bet arī, kad nu, baigi optimistiski gribējās to priekšu mašīnai iestutēt tur, ko viņu galīgi vairs nestutējās un līdz ar to avāriju un tā tālāk. Ja, tā kā, nu, jā, visos līmeņos, pat visaugstākajā līmenī, nu, piloti pieļauj kļūdus, pārcenšās, pārdeg kaut kur drusiņi grib pātru. Nu, jā, tā bija tīrākā Leclerc kļūda un diemžēl, un Labi, ka viņam tas kontrakts ir pagarināts, jo nu, te viņš varēja dabūt ritīgi pa biksēm. Nu, skatāmies, kā tas izskatījās tiešraidē. Neaizmirstam, tas ir pirmais aplis, trešais pagrieziens augšā kalnā. Tieši tajā pašā pagriezienā iepriekšējā posmā Sebastians Fetels izdarīja līdzīgi, tas jau bija sacīgs vidusdaļā ar Carlos Sainz un Lūk. No onboard kameras no Leclerc, nu, jāsaka tiešām, tur arī momentā mēs ar Valdi Valteri skatījāmies kopā šo sacīksts, mums arī bija viens prāts uzreiz, ka pilnīgi noteikti tā ir Leclerc kļūda šeit, mēs redzam starp citu no, tā bija Alfa Romeo mašīna no onboard kameras, kā tas viss izskatījās, jo pirmais aplis, trešais pagrieziens, viss ir lielā barā. Šaurākais atpakaļējošais līkums, kur jau tā būs, šien vietas maz un neviens tev nedos vietu, nu, šis nav tas gadījums, kur tu vari iet pēdējā brīdī un mēģināt kaut ko darīt. Nu, pilnīgi skaidrs, ka tur kādā brīdī aizvērsies tie vārtiņi cieti. Viņi jau tā bija ļoti šauri, tie vārtiņi, kur viņš mēģināja iebraukt. Jā, bet tu zini, jāpadomā ir drusiņi no citas puses to visu. Es domāju, ka tas backgrounds, tā saucamais, vai iepšu tā aizmugurs fons, tam visam... Nu, tā kā veicināja šo te manevru arī, ja tā godīgi. Ja mēs paņemam, pirmkārtām, Leclercs visdrīzākais nebūtu tik izmisīgs apzinājis jau pirmajā aplīvēs, pirmajos līkumos, ja viņš zinātu, ka viņa auto ir pietiekam ātrs. Ja, viņš ir skaidrs, jo tad, kad tev ir tiešām nu, ne tik konkurētspējīga mašīna, tu ļoti, nu, vienīgais tavs variants ir, kamēr ir barā visi, jo tad nav temps, tas pirmie divi apļi, kamēr visi tur izretojās, tas ir tas brīdis, kad tu vari kaut ko uzpumpēt. Nu, tad, kad tu zini, ka tev nav konkurētspējīga mašīna. Visi nedaudz agresīvāki. Absolūti, jā, jo tajā brīdī tev vēl ir iespēja aiz viņiem aizķerties vai viņus apdzīt uz kaut kādu kļūdu vai vienkārši, nu, izmantojot situāciju, ka viņi ar citiem cīnās un tā tālāk. Ja viņš zina, ka tīrā trasē viņam tas temps nebūs, tad viņam arī nebūs vairs variantu. Tas ir viens. Otrs, mēs nezinām, kāds ir šobrīd tās attiecības starp Fetelu un Leclercu, kā tur tas viss iekšējais notiek, kāds tas intrigas vai vēl kaut kas, cik ļoti kāds kaut kam kaut ko nav pateicis vai kaut kur kaut kas, nu, mēs to arī nezinām, varbūt viņiem tur ir kaut kāds iekšējais tāds, ka nē, nu, ka Leclercs grib ritīgi, nu, zemē iemīdzīt to Fetelu, jā, nabadziņa, nu, mēs... Tur ir daudz lietas, visas, kas beigās sakoncentrējās, un tad ir šis te viens brīdis, un tad ir, nu jā, un tad ir kļūda. Jā, nu un es domāju, ka liela vaina jānoveļ ir uz to, ka Ferrari šogad ir
viduvēja mašīna, līdz ar to viņa atrodas peletona vidusdaļā pirmajos apļos, kur viņi nav iepriekš braukuši, ne Fetels, ne Leklērs. Nu, labi, Leklērs ir, protams, braucis, bet ne pagājušajā sezonā, tas bija vēl sezona iepriekš. Un varbūt viņi ir negluži tajā laivā, kur viņi ir pieraduši būt, ka, nu, principā tev jāstās vairāk ir uz aizmuguri, jākontrolē aizmuguri, bet šeit ir viņa, nu, bara vidu, absolūtā vidu, un tur tas haoss ir krietni lielāks, un es domāju, viņi krietni vairāk, nu, nav tā, ka viņi nekad nebūtu tur braukuši, protams, ir viņi tur braukuši, bet ātri viss aizmirstās, jo īpaši tādas lietas, kas nav vajadzīgas. Un šajā gadījumā es domāju, ka viņi novērtē vēl vairāk to braucēju un to pilotu, nu, to skillsetu vai kā izturības līmeni. Izturības, jā, lai izvairītos no šīm sadursmēm tajā milzīgajā barā. Tev jābūt vienlaicīgi pa labi, pa kreisi, jāskatās, ko priekšējie trīs darīs, vai aizmirties tev neieliks pakaļā, vai pa ātru nevar bremzēt, tur tu viss jākontrolē ir. Un tajā brīdī Grožāni kaut kādi, nu, tur it kā tādi sadursmītes pirmajos līkumos vai pirmajā aplī nelieks vairs nemaz tik katastrofāls un tik milzīgi fiasko. Nu, protams, ja tu esi tajā līmenī, tev jāspēj to izdarīt, ir izbraukt pirmo līkumu un pirmajā apļi bez sadursmēm, bet no tajā brīdī tu saproti, ka tas ir mega sarežģīti, ka tas nav tik vienkārši. Un formulas ir lielas, viņas ir milzīgas. 5 metri garumā. Jā, tās formulas ir milzīgas, un ātrums ir milzīgs, un slodzes ir lielas, un tas reakcijas laiks ir ārkārtīgi mazs, tur vajadzīgs. Un skaidrs ir tas, ka ja tu esi pelotona vidū, tad vienkārši procentuāli tev arī ir daudz lielāka iespēja šādās ķibelēs arī iekulties. Tas, ko tu tikko teici. Ja, nu, līdz ar to, protams, ja Ferrari nepieliks tempu un netuvosies tam augšgalam, tad mēs aizvien lielāka varbūtība ir, ka mēs redzēsim vēl nevienu vien tādu. Vai tas būs savā starpā? Cerams, nē, bet ar kādu citu vai kaut kādā savādākā veidā. Nu, tur ir tajā midfieldā, saucamajā, iepšu vidus braucēja tajā ešelonā. Nu, tur ir izdzīvošanas skola, pie tam tik tuvu tagad visi, tad, nu, ja kādreiz tas ešelons vēl bija tāds kaut kāds, nu, tur pa vidu bija drusciņu, tad augšā bija kaut kas un lejā bija kaut trīs kas. Trīs ešeloni mums bija. Jā, un tagad ir tā, ka faktiski ir tikai Mercedes un visi pārējie, nu, labi, vēl Red Bulls varbūt kaut kādas atsevišķās epizodes, un pēc tam pārējie visi vienkārši vienā barā iekšā, jā, pie tam izskatās, ka nu, Ferrari ne tikai tajā barā iekšā, bet viņi arī pat nav no tā barā ātrākie. Nu, līdz ar to tad, protams. Lieliska analoģija šajā ziņā ir kautiņš ar nažiem telefonu būdiņā. Ah, ok. nu, jā. Nu, jā. Es domāju, ka kaut kas līdzīgs ir šogad pelotona vidusdaļā un pasrakākais, ka tur ir nokļuvuši Ferrari un neizskatās, ka viņiem ir ātrais ceļš ārā no tās pelotona vidusdaļas. Tā situācija ir diezgan beidīga. Viens jautājums mums šajā sakarā arī ir. Egons Briedis jau uzrakstīja pirms tam Twitterī jautājumu. Varbūt stulps jautājums, uzreiz var nomierināt Egonu, viskārtībā jautājums nav stulps. Bet, ja reiz Ferrari Alfa Romeo Haas bija lēnāk par saviem pagājušā gada aplēgiem, kāpēc vajag mocīties ar lēnu mašīnu, kāpēc nevar vienkārši paņemt pagājušā gada auto un sākt uzlabojumus izejot no tā brīža apstākļiem? Respektīvi šeit viņš laikam atsaucās arī uz to situāciju. Atceries mums pagājušajā gadā, iepriekšējā podkastā mēs skatījāmies salīdzinājumu paplēkiem kvalifikāciju ar pagājušo gadu un šo gadu. Un bija katastrofa visām šīm trim komandām. Visi trīs izmanto Ferrari dzinējus ap sekundi. Nu, Haasam bija nedaudz mazāk, bet nu, tiešām ļoti, ļoti daudz. Un man kā nu, parastam skatītājiem arī rastos šāds jautājums. Nu, tu paņemiet vecās formulas. Bet nu, tas nav tik... Tas nav tas gadījums. Mēs jau runājām par to, ka... Ja tagad tajā vecajā formulā ieliks šī gada motoru, diez vai viņi būs ātrāk. Nu tieši tā, te ir liela daļa ir problēma ar šo dzinēju. Mēs jau to arī esam aizskāruši, problēma dzinēju. Varbūt vēlreiz tik sīk nestāstīsim to visu situāciju, bet tas dzinējs līdz galam, acīm redzot, legāls nebija pagājušajā gadā, bet nebija tik ļoti nelegāls, lai viņus varētu sodīt pēc esošajiem noteikumiem, pēc noteikuma burta, kas ir uzrakstīts. Bet un kaut kādu vidusceļu viņi sačukstoties ar FIA ir atraduši tajā visā, bet nu, tas viss nozīmē, ka FIA ir uzlabojuši savus noteikumus, uzrakstījuši pareizos paragrāfus un klauzulas un tā tālāk savukārt Ferrari ir atteikušies no šīm priekšrocībām it kā nelegālajām, un redzam, kurš tas viss ir aizmetis viņus. Tas viss it kā būtu labi, bet tagad padomjam nedaudz uz priekšu. Atceramies, ka jaunie noteikumi paredz šogad viens uzlabojums jaudas agregātā ir pieļaujams uz 21. Gadu. Pēc tam vēl viens uzlabojums ir pieļaujams uz 22. Gadu, savukārt uz 23. un 24. Gadu nav vispār atļauti uzlabojumi jaudas agregātā. Tātad secinājums ir tāds, ja Ferrari tuvāko 6 mēnešu laikā neizdomā, kā pārvērst to dzinēju normālā, konkurētspējīgā motorā, viņiem spīd 1, 2, 3, 4 gadi šādas mocības priekšā.
Mocības viņiem ir bijušas arī iepriekš, es domāju, ka viņi pie tā ir pieraduši, vienkārši tagad ir drusiņ bija situācija savādāk. Es atkal klausījos visu to, ko tu iepriekš šitajā blociņā teici, un man uzreiz prātā, o, oh, McLaren's čempion. nu, bet tas ir, jā, es jau savā galvā, kad, jo viņiem jau būs Mercedes dzinējis. Jā, par to mums ir vēl viens jautājums, bet tā mēs pieskarsimies vēlāk. Jā, bet tev ir absolūta taisnība. Nu, es domāju, ka tur stresa līmenis Ferrari garāžā ir pamatīgs. Ui, jā, nu, būs ļoti interesanti. Nu, paskatīsimies, jebkurā gadījumā, ja, nu, tādi notikumi patiesībā tikai rada to interesi par to visu pasākumu. Jā, varbūt lielākajiem Ferrari faniem ir žēl, ka tā ir, bet tajā pašā laikā, nu, pastieties, kāds azarts, kāda gonka, jā, nu, forštiči. Jā, nu atceramies, ka tiesneši neko nolēma neko nedarīt attiecībā par Leclerc un Vettel sadursmi. Ko tur darīt, viņi abdi izstājās, protams. Bet šī ir tāda lieta, kas tomēr man nedaudz iekrita acīs, jo, nu, iedomājies situāciju, tie nebūtu komandas biedri. Iedomājies, Leclerc būtu izsītis, nu, vienalga Sainz būtu izsītis. Jā, viņš būtu pat punktus dabūjis visdrīzākais. Jā, un tad mēs paskatāmies, vai tiešām neko nedarītu tiesneši šajā sakarā, jo atceries tiesneši pagājušā gada Brazīlijā, kad arī saskrējās abi Ferrari komandas dalībnieki, viņi neko nedarīja. Viņi tā tad uzskatīja, ka pietiekam abi cietuši un tā tālāk, bet bija savulaik situācija, kad saķērās abi divi Haas komandas braucēji un nevienreiz vien, un sodīti tika uz nākamo posmu, jo nu, kaut kāds pārdarījums vienam pret otru jau tur ir noticis. Nu, tātad šajā gadījumā arī Leclercs izsita Vettelu. Vettels ir cietējis, nu, vismaz tad Vettelam kaut kāda kompensācija vajadzētu būt, ka nu, Leclercs saņem to sodu nākamajā posmā, viņš tā starti aizmugurē. Tā kā, nu, vai līdz galam tas ir objektīvi, tas ir tas jautājums. Godīgs punkts patiesībā. Es nebiju tā pat tik tālu analizējis. Man jau arī likās kaut kā, nu abi izstājās, nu viens otru tur kaut kā, bet nu jā, no Vettela pozīcijas es arī laikam gribētu, lai Leclercam tomēr iedot to sodu. Jā. No komandas viedokļa varbūt nē, jo tad atkal ir mazāks iespējas komandai dabūt punkts un tā tālāk, bet no Vettela viedokļa es piekrītu tev, jā. Pilnīgi noteikti arī vēl jāpiemin tas, ka Leclercs visu cieņu pēc sacīkstes dzirdēju arī interviju ar viņu pacēla labas rokas. Es esmu vainīgs, viņš maz trīs reizes teica, jā, es esmu vainīgs, es savu vainu atzīstu, es atvainojos. Ar to es, protams, neko uz labo pusi neglābju un atvainojos komandai. Kā es teicu, trīs reizes intervijas laikā viņš atvainojās, nevienu reizi neatvainojās Vettelam. Viņš nepieminēja sebu vispār savā intervijā, viņš atvainojās komandai. Kad šis nav īstais brīdis, lai to darītu, kā jūs teicat, Ferrari jau tā ir pakaļā ar to visu, un viņiem vajadzēja tās divas mašīnas sacīkstē, pilnu sacīkstu 70 aplis ar abām mašīnām, lai testētu, lai skatītos, kā strādā tie uzlabojumi, kas ir ātrāk atvest, kas Ungārijā tagad arī, protams, turpinās viss izmantot, bet nu, viņi jau te ir atvest. Tas viss neizdevās, mums nu, testi viņiem nesanāca, un līdz ar to, bet nu, jā, tāds interesants fakts, ka no sebām viņš neatvainojās. Nu, akal jau, tā kā mēs runājām tieši par pašu to incidentu, es tev teicu, ka mēs nezinām tās aizkulises. Ja? Mēs nezinām, kas viņu starpā šobrīd notiek. Vai tas, jo Ferrari jau ir diezgan strikti uz to vispār, kas iet ārā uz medijiem, viņi tur kontrolē visu un tālāk mēģina ierobežot tās visas iekšējās procesus un everģēlības, ko viņi tur mēdz izpildīt. Ja? Un līdz ar to varbūt arī tas ir viens no punktiem, jo nu, jā, tieši tā arī ir. Es gan kaut kur... Es neatceros, kaut kur es, man liekas, bija kaut kur, ko viņš bija minējis Vettel arī. Kaut kur es redzēju, kur tieši nezinu, bet, nu, ja oficiālā intervijā viņš to nepateica, nu, tad, jā. Nu, skaidrs, ka viņam tā lielākā atbildība tomēr ir pret komandu, jo tas, ko tu tikko arī teici, tieši viņam bija jānotestē šie te uzlabojumi. Viņam vajadzēja to visu datu analīzi savākt, visu, kaut vai vienalga, kurā pozīcijā viņi būtu finišējuši, viņam būtu vieglāk pēc tam turpmākajās sacensībās. Kas viņiem tagad nav un kāpēc? Tāpēc, ka Leclercs. Un tāpēc arī, protams, ka viņam lielāka atbildība pret komandu, zinot, ka viņam vēl ir arī līgums ar viņiem. Nu, un interesanti būs paslīties, kā vispār Ferrari uz šo visu reaģēs, jo atsimies, Ferrari tomēr, nu, mēs esam pieraduši, viņi paši mūs ir pieradinājuši gadu desmitu laikā, ka atliek šādām problēmām sākties, viņi agroja vēlu, nolaiž asins komandā kādas galvas ripo Un, lai kā man patikt Binotto, viņa revolūcija, ko viņš uztaisīja attiecībā uz mēdījās, to, cik saurspīdīgi ir komanda pēc arī Vabenes, tas ir viss skaidrs, bet vai viņš ir īstais komandas vadītājs, nu par to šobrīd es arī, man tādas šaubas nedaudz ir iezagušās, jo viņš man atgādina nedaudz tādu Kaķi Leopoldu atceries, tu noteikti arī vēl tik vecs tu esi, ka tu atceries to multeni pa Kaķi Leopoldu. Vai tie žiģi družne, viņš, nu tātad tur... Viņš ļoti pareizi runā pēc visām šīm sacīkstēm, ka mums tagad nav īstais brīdis tur polemikā ieiet,
ka mums ir jāstāsta kā komandai uz priekšu un konstruktīvi jāstrādā visi pareizi. Bet vecīt, nekas nemainās. Viņi saskrienās tagad, viņi saskrienās atkal un tu nevari tos pilotus nolikt pie vietas, acīm redzot Fetel, tu vairs nevari, lai kā tu gribētu, nu viņš tagad jau ir ar vienu kāju citā komandā vai vispār kaut kur prom un neklausīs tevi savukārt. Nu Leclercs, nu es nezinu, pārāk liela zvaigzne, pret priekš Binotto vai kas ir, nu viņš arī nepakrata pirkstu uz to Leclercu, nu tāda sajūta, ka nu nav viņš savācis kārtīgos grožos un šeit pat Gintera Steinerta pieeja, ka viņš toreiz sadeva abiem pausīm un bija miers komandā, nu man liekas, ka tā noderētu šeit. Jā, vai Flavio Briatore, piemēram, arī noderētu. Jā. Tā kā, nu... Kaut kas tāds, nu bišķiņ stingrāk to roku, jā. Jā, man arī jā, ir kaut kāds tāds priekšstats par Binotto, ka tomēr, nezinu, laikam gan visu tā Ferrari komanda, gan itāļu mentalitāte kā tāda, nu, ka tur tomēr vajadzētu, nu, tā kā štengrāk to visu pasākumu. Tas nav Vācu Mercedes. Mums ir jautājumi, un būs jāpieķerās jautājumiem, pirms mēs ejam pēc nākamās sadaļas, lai mums, nu, tā kā neizkrīt no aprites tā visa situācija. Varbūt uzreiz pirmo pašu jautājumu, tas nav gan pa tēmu, bet mēs varam ātri atbildēt. Mārtiņš Rūtiņš Rūtenbergs prasa, labdien, kungi, vai Netflix arī šogad veido vai veido seriālu par F1? Tu varētu ātri atbildēt. Es dzirdēju, ka jā. Es dzirdēju, ka veido. Pie tā mēs saprotu, ka viņiem pat pirmā sērija bija nofilmēta jau tajā nenotikušajā Austrālijā. Viņiem pirmā sērija ir nofilmēta jau testos. Testos, bet, jā, bet arī Austrālijas nenotikušo arī viņi filmē. Jā, es domāju, tas varētu būt tas interesantais Netflixā. Tas ir, jā. Tā izskatās aizkulis no Austrālijas. Un tagad arī Austrijā es dzirdēju, ka viņiem, protams, arī ļoti samazināta tā grupa ir, kas tur ir filmēšanas, bet viņi uzreiz divās komandās bija klāt Red Bull. Un es tagad varu sameloties vēl vien. Man liekas, bija McLaren, bet es nezinu līdz precīzi, bet Red Bull noteikti bija. Tā kā, jā, viņi filmē, un es ļoti ceru, ka tas Covid arī viņus izglābs, jo mēs jau esam runājuši, man vismaz ir tāda sajūta, ka otrā sezona nedaudz aizgāja lejā. Tā man ir tāda personīgā sajūta, jo tur bišķi bija atgremots tas pats, kas jau tur piloti baigi nemainīja savas mājvietas, jo vienmēr interesanti kaut kas mainās, mainās vīde, mainās attiecības. Ja tu esi tajā pašā komandā otro gadu, nu tad īsti tur nekas jauns nav, bet tagad arī mums būs cita dinamika, ir piloti, jaunās komandās, bet vēl joprojām vecās komandās un tā dinamika, to es gribētu redzēt, kāds ir aizkulis. Jā, es domāju, ka visas nākamās sezonas, zinot gan to, kas notika šogad, gan to, cik daudz piloti maina vietas uz nākamo sezonu, un pēc tam vēl nāk jaunie tehniskie noteikumi vispārreiz. Es domāju, ka visas nākamās sezonas, ja viņi turpinās filmēt, un es neredzu iemeslu, lai viņi neturpinātu, jo patiesībā es esmu dzirdējis no ļoti daudziem cilvēkiem, kuri nav skatījušies F1, ka tieši šis te Drive to Survive, tas F1 seriāls Netflixā, ir tas, kas viņus pamudinājis atkal skatīties F1. Tā kā tas ir, tā vilkme ir diezgan pamatīga. Mm. Jā. Lauris Garais Brīdiņš raksta, ka Kviats, nu viņš citē Kviatu, tad krist ceļos protestējot pret rasismu ir pretunā ar Krievu mentalitāti. Nu, šo mēs arī runājām, šo mēs arī izrunājām. Jā. Tā kā jā, mēs piekrītam, tur katram pilotam ir sava reliģija, mentalitāte un tā tālāk, un katrs rīkojās kā uzskat par vajadzīgu. Roberts Urdziņš, ļoti interesants jautājums. Kādas jūsu domas par Sainzu, lai arī visiem gribas izdzīvot Ferrari sapni, varbūt tuvākos 3-5 gadus, tomēr vajadzēja veidot kopā ar McLaren? Ha-ha-ha! Es jau kaut kur internetā mēmes redzēju jau par šito te, kur bija jau, ka tas McLaren kvalifikācijas laiks un Ferrari vai tās pozīcijas, kur viņi tur bija pēc pirmā jau posma arī kvalifikācijā. Un Sainz ar tādu domīgu ģīmu kaut kur stūrī sēž. Nu jā, zinot vēl, ka McLarens pārēt uz Mercedes dzinējiem, es domāju, ka šajā gadījumā vinnētājs ir Ricciardo. Nu tā, nu, un es arī viņam novēlu, nu beidzot vajadzētu, zin kā, lai viņam viss saiet tā kā vajag, jo viņš ir foršs čels, manuprāt, un arī Lando ir to pelnījis, bet, nu, paskatīsimies. Zini kā, jebkurā gadījumā, te ir jautājums tāds, es tev uzdošu jautājumu, ja tu būtu Formulas 1 pilots, tu nepamēģinātu vismaz, nu, kaut vai tur tajā vidus ešelonā ar Ferrari, vai tu tomēr gribētu, nu, teiksim tā, 5. Līdz 10. Ar Ferrari vai 4. Līdz 6. Ar citu kaut kādu komandu. Nu, tu pa lielam, nu nezinu, nu, kamēr tu neaizēji uz kaut kādu tādu, kas ir, nu, es salīdzinu Ferrari ar Mercedes varbūt, tad tur vēl varētu citādāk, bet tas nomēr Ferrari. Jā, un es domāju, ka tur ir otra lieta arī, kas Sainz gadījumā ir nostrādājusi, ka nu, tas... Viņš arī redz, kā tā situācija Formulā 1 veidojas, kā tie līgumi, kā tie piedāvājumi nāk. Nu, nenāks tev katru gadu Ferrari lūgties. Ferrari varētu būt, ka divreiz nenāks lūgties pie tevis. Ja viņi klauvē pie tavām durvīm, nu, laikam ir jāatver.
Viņš ir pietiekami jauns, viņš var arī aiziet uz Ferrari, pavadīt 3-4 gadus un nesačakarēt savu karjeru. Nu, tur skaidrs, mašīna būs tāda, kā viņa būs. Viņam ir galvenais pret savu komandas biedru jābūt pietiekami labā līmenī, lai viņa akcijas nekrītās. Jo to es arī esmu vairāk kārt teicis, arī es uz to skatos tieši tādā veidā, ka man pilota vērtība neoficiāli, nu, tā, es nereiķinu to līdz nekādā veidā, bet nu, tā zemapziņā veidojas pilota vērtība tieši salīdzinājumā ar savu komandas biedru. Teiksim, Peres brauc ar to kopā, tur viņš vinnēja, Peres brauc ar to, tur arī viņš vinnēja, viņš ceļās lēnām, tur viņš zaudēja, tā, tad tur, un tad es ņemu to otru pilotu arī tā salīdzinājumu, nu viņš tik labs, nu līdz ar to tādā veidā tev veidojas tā, tā izpratne apmēram par viņa patieso vērtību. Tas ir pilnīgi neoficiāli un tas ir, es saku, tā mugurkaula smadziņa līmenī, bet tā tas notiek un galvenais, jā, šajā Ferrari piedzīvojumā Sainzam ir nezaudēt Leclerc'am vienos vārtos, ik pa brīdim būt viņam priekšā, ik pa brīdim piesekt viņu vinnē tik pa brīdim, nu, ja nu, ir tāda mašīna, protams, kas ļauj to izdarīt, tad, kad to Leclerc varbūt nevar izdarīt. Un, starp citu, ļoti labi šāda situācija, tagad es nevaru atcerēties, kurš tas bija. Nu, viņš pats lielā mērā pagājušā gadā pret Sebastian Vettel. Viņš ļauj Sebastianam Vettelam it kā sezonas sākumā teorētiski uzvarēt, jo tas ir komandas līderis, bet viņš ar visu savu būtību parāda, ka arī viņš var uzvarēt šo sacīksti. Nu, līdz ar to mums rodas iespējas, jā, ka viņš nav sliktāks par Vettelu. Jā, un, nu, Sainz manā sacīs drusciņ, nu, es esmu pārsteigts to, par to McLaren dinamiku, gudīgi sakot šogad, jo tiešām Norris pagaidām vienos vārtos sasit Sainzu. Nu, kas bija pilnīgi pretēji otru pagājušajā gadu tāda sajūta, vismaz bija, ka nu, tur ir, Sainz ir galvenais un viss, un tagad tā būs, jā, bet nu, Sainz ar to savu slapjā laika kvalifikāciju otram posmam tā kā pacēla savas akcijas, nu, viņš tiešām forši nobrauc to Apple, un nokvalificējās ļoti labi un tā kā tur tas ātrums viss ir, tur ir viss labi. Ir skaidrs, ka nezinu, tā kā tu darbā esi uzrakstījis atlūgumu, tev mēnesis ir jāatstrādā, tad protams to vairs nav tā produktīvi, tā kā tev viņi bija tā, ka tu tikko esi atnācis tur, nu, vai zini, ka tev tur, nezinu, būs paaugstinājums pēc gada, jā. Nu, jā, un tas ir normāli. Nu. Jā, es piekrītu, turklāt arī tiem puišiem, kas strādā viņa garāžas pusē, tāda visiem mehāniķiem, nu skaidrs, ka tur attiecības labas, visi kārtība un tā tālāk, bet nu arī viņi saprot, nu puisis, tas nav tas, ar ko mēs saistam savu nākotni. Formulā 1 vienkārši strādā, nu tās 6 mēnešus uz priekšu skatoties, visu uzlabojumu tā tālāk. Un skatoties tajā perspektīvā, Lando ir mūsu nākotne šobrīd. Līdz ar to tā komanda arī tā kā, nu, nedaudz gravitējās ap to Lando vairāk, nu tā tīri ir pat negribot varbūt un aiziet viņa virzienā. Un Lando neliek vilties? Liek vilties. Tev bišķiņ jāparunā, es uzlikšu video, tieši Lando, mēs esam skaistā nonākuši pie tā. Es gribēju uzteikt patiesībā sacīkšu inženieru Lando, jo, nu, fantastika, kā viņš viņu pavada trasē ar visiem tiem settingiem, kas jāslēdz. Nu, pirmkārtām novērtējiet cilvēku mīļie tajā ātrumā gāžot pa trasi, ka tev saka nospied to, nospied šito, nospied to, pagriez šito, nospied šito, un viņi to saka visu laiku, bet tu brauc ar Formulu 1 pilnā, nu, vienkārši pilnā gāzē pa trasi, ja? Un tev vēl pa vidi ir jāapdzen mašīnas, un tad tur tas un šitais, un, nu, tev vēl tie agresīvie kērbi un vispārējais, nu, fenomenāli, vispār cik daudz informācijas jāapstrādā pilotam tajā brīdī, tajā pārslodzē. Nu, te sāksies arī tā jautrība, mēs tagad skatāmies Lando pēdējo. Jā, tas trolls tagad uztaisīja tādu baigi avantūrisko, kā saka, iemetienu. Es tu citu visu cieņu Ricardo, jo nu, tur, ja tāds pilots nedaudz arī ar varbūt karstu galvu, viņš noturētu to savu trajektoriju, tur abi būtu kopā un abi ārā, bet nu... Ricardo jau pēc tam arī savā radio teica savam inženierim, ka es tikko izvairījos no avārijas, ja? Nu, tas arī acīm redzam tā izskatījās. Lai arī, nu, Strolls, nu, iebremzēja, nu, neko, nu tur kā, ja, un sodi jau viņam neiedeva, līdz ar to laikam tiesneši neuzskatīja, ka viņam tur kaut kas pārkāpums kaut kā. Bet te jau tas viss ir vēl tie, kas skatījās, zina, ka tur pa priekšu vēl velkās Peres ar nolaust priekšējo spārnu. Un jā, tas vispār palika nedaudz ārpus. Jā, nu. Tā ziņā, jā, es varu izstāstīt, mēs Valdi arī bijām aizrunājušies un to Peres bijām izlaiduši, godīgi sakot, vispār no redzesloka un lūk Peres pēdējā brīdī, tur vēl, nu, tagad vēl viens aplis Peres. Tas vēl viens aplis tagad būs, jā. Pirms pēdējā līkumā, pirms finiša parādās visā šajā bildē Peres, jo te patais Lando muguras jau ir arī Ricardo, viņš jau nekur nav pazudis. Jā, tieši tā. Un, nu, izskatās, ka, nezinu kāpēc, bet Renault
ar Renault dzinējiem apeltītām mašīnām ir kaut kā bišķiņ tāda labāka līkuma izeja. Es nezinu, kāpēc, bet kaut kā liekas, ka salīdzinot citiem, it sevišķi pret Ferrari vispār, nu, teiksim, līkuma izeja kā nāc, tad ir tas grips un ir un aiziet tās mašīnas, gan McLarens, gan arī Renault paši. Nu, te arī, starp citu, iedeva maksimālo jaudu, tur bija kodi tika saukti, rekursu scenāriju 8, nu, tātad jānosargā pozīciju uz to pēdējo pusi aplīrtā rezerve arī Renault motoram, lai nenoklātos, un tas maksimums tiek dots viss iekšā. Jā, tā saspēle starp pilotu un viņa sacīkšu inženieri, es domāju, tā ir nenormāli svarīga. Un nereāli Bonington piesātināts. Nereāli piesātināts. Apples vienkārši ar nereālo daudzumu informācijas. Nereāli saspringts. Reku tagad ir Peres velkās, un te vēl pa iekšmalu. Nu, labi, ka Peres izbrauc ārā bišķiņ. Viņš varēja palikt, un tur nebija pat īsti, kur likties. Tas ir pagrieziens, kur... P5. Nu tā. Nu, šie divi apļi ir vērts paskatīties vēlreiz atkārtojumu noteikti vairākiem. Jā, nu skaisti cīņa katrā ziņā uz pašām beigām, jo nu sacīks, kā mēs runājam nedaudz, varbūt iegāja tādā pašplūsmā un ritmā, kas arī pilnīgi normāli, bet no tie pēdējie apļi bija fantastiski. Man vēl ir divi video sagatavot, es domāju, dabūsim viņus nos no ceļa, lai mēs varam turpināt diskutēt, jo skatītāji arī sūta jautājums. Vēl ir video par savstarpējo Maxa Verstapena cīņu ar Botasu arī pēdējos apļos nedaudz uz atšķirīgām stratēģijām. Verstapens bija ātrāk iebraucis boksos, attiecīgi vēlāk bija Botas, svaigāks riepas, labāk izeid. Pieļauj, ka arī, protams, jaudīgāks motors, jo arī ar Honda nelielas problēmas bija. Tumjom un velkam stūru Mercedesam. Jā, tas arī vēl. Nu, viņi gan viņu vairāk izmantoja ļoti aktīvu to DAS sistēmu treniņos, lai notestētu, kurā brīdī nu, varētu to izmantot sacīkstē un arī ar visām riepām sacīkstē. Viņi tik daudz nemaz to baigi neizmanto. Tā kā, bet acīm redzot, kaut kādu papildus iegumu tas dod. Nu, skatāmies no Valtteri Bottas pozīcijām. Valtteri Bottas šoreiz, diemžēl, kvalifikācijā nebija nu, konkurence Lewisam Hamiltonam, kā nebija konkurence neviens cits sacīkšu braucējs. 1,2-1,3 sekundes bija pārsvars pār Verstappen. Hamiltona aplis. Aplis. Tas bija fenomenāls. Jā, tas bija ļoti, ļoti slapjā trasē, jau sāka līt pamatīgi lietas. Atceramies, kvalifikācija ļoti interesanti. Daudzi raudājas ar citu Twitterī un internetā, kāpēc nelaiž. Nu, tobrīd, kad tas notika, vēl bija ļoti slapja trase, bet es domāju, tik līdz varēja braukt trasē, tik līdz arī Maikls Masifija, tehniskais vadītājs, uzreiz palaida kvalifikāciju. Un šeit tā cīņa kaisti pārmalu. Nu, pirmajā reizē droši vien tā bija tāda cīņa ar veidzirnamām, spieļauja Verstapenam, bet nu, vismaz viņš parādīja, ka nebūs vecīti tik viegli. Nu, raksturs ir jāparāda, un viņš perfekti parādīja raksturu tīrā cīņā, kolosāli nopozicionējot mašīnu, tā, ka nu, Botasam vienkārši nebija variantu. Nu, tā ir tāda baigā meistarklases, tagad te varēja redzēt, kā tās lietas darās, Max vienkārši perfektu izdarīja. Jā, un katrā ziņā vēl ko es izdomāju pa nedēļu vai pa šīm pāris dienām ir tas, ka šogad tāds sajūtas čempionāts izskatās pēc tāda, ka Lewisam Hamiltonam nu vienīgi Valtteri Bottas var sagādāt konkurenciņā par pašu čempionu titulu. Un šeit būs uzvarētājs tas, kurš mazāk reizes zaudēs Maxam Verstapenam, jo Max Verstapens būs iekšā tajā visā, kā mēs redzam, nevienmēr viņam ļaus to tehnika darīt un, protams, nevarēs viņš laik par uzvarām cīnīties, bet viņš būs tajā miksā iekšā, kā teikt, tajā tusiņā un tas, kurš no Mercedes pilotiem mazāk reiz paklups pret Verstapenu, tas būs arī čempions. Vai tu piekrīti šādam vērtējumam, es tā gribētu tā pagriezt? Es gribētu, lai tā būtu, ja godīgi, bet man ir aizdomas, ka tomēr Lewis tomēr ir ātrāks par Bottas. Un, nu, tas arī patiesībā izšķirs, tas būs galvenais izšķirošais faktors tajā visā lietā, jo nu, jā. Nē, ir prieks, ka vismaz kāds var iebakstīties starp tiem Mercedesiem, vismaz kaut kādās trases nogriežņos, sacensību nogriežņos, ka tomēr var pamaisīt to gaisu tur starp viņiem un likt viņiem tomēr panervozēt vai vismaz kaut kā padarboties komandā vai nu, jebkā savādāk. Tā kā, tas jau ir labi, lai nav tā, ka tiešām viņi visi abi divi vienkārši aizbrauc prom, tad tur pārējie ņemās savā starpā. Labi, iesim tālāk. Mums pāris jautājumi ir arī par Racing Pointus, lai gribu saukt viņus par Force Indy joprojām. Piedodiet, atvainojiet. Nu, tātad Racing Point arī nepierodiet pie šī nosaukuma atkal. Tas mainīsies, būs mums Aston Martin. Bet jā, Racing Point ir jautājums tāds, vai šobrīd tā ir otrā ātrākā mašīna. Es laikam nemestos gluži apbalot, ka tā ir otrā ātrākā mašīna, bet
trešā tā šobrīd varētu būt ātrākā, jo mēs nu redzējām arī šajās savstarpējās cīņās. Peres sāka no 17. Starp pozīcijas slapjā laikā tur bija katastrofa arī. Nu, lielā mērā var, tas arī saprotams, viņiem tur daudz tie dati vēl nav savākti, viņi varbūt viņi nav atkoduši līdz galam. Bet sausā trasē viņi noķēra no 17. Pozīcijas McLarenus, viņi noķēra, nu Ferrari vairs nebija, viņi noķēra Renault. Visiem tika garām, viņi no, Peres noķēra pat Albonu. Peres noķēra Albonu, nu kā tur gāja, mēs paši redzējām. Albonam, liekas, bija baisais deja vu kārtējo reizi, ka viņi atkal izsitīs tajā pašā līkumā. Bet, nu, trešā ātrākā mašīna pilnīgi stabila. Es gribētu redzēt Maksu tajā rozā Mercedesā. Būtu interesanti paskatīties, cik, ko viņš var izspiest no tās mašīnas. Nu, katrā ziņā to aizķēru to Albonu tēmu, es arī gribēju drusiņi pateikt, ka kaut kādā 34. Aplī Albons bija atpalicis no Maksa par tām pašām 30 cik tur sekundēm. Nu, reāli, tas vidējais sekundu uz Apli. Un es domāju, johai, di, čelīt, nu, tev ir jāpieliek pie ātruma. Nu, tas es ir saprotu, ka Maksa, mazlī divi. Es saprotu, ka Maksa ir fenomenāli ātrs, un par to šaubu vispār nav. Bet, nu, vai sekunda ar vienādu mašīnu? Baigšvāk. Nu, tā bija viena lieta, ko es arī ierakstīju vēl pie tēmām, kas jāprunā, es gribēju vēl skarbāk. Bet, jā, pabeidzot, atvaino, pabeidzot to, to rozā Mercedes stāstu, tad es teiktu, ka jā, nu, otrā vai trešā ātrākā šobrīd viņi ir. Nu, vismaz sausā laikā, pat ko viņiem varbūt ir kaut kādi vairāk dati, jā. Es domāju, ka noteikti, jo viņiem jau laikam visradikālāk savādākā formula no visām pārējām komandām patiesībā šogad. Jā. Nu, mēs pieķersimies vēl pie protesta, bet jā, pabeidzot par Albonu, es piekrītu, ka vajadzētu sākt nedaudz kritizēt viņu. Mēs, protams, dziedājam slavas dziesmas viņam, bet nu, tas arī līdz zināmai robežai, tas ieskriešanās laiks ir beidzies viņam pilnīgi noteikti. Nu, ne Red Bulls, ne arī Formula 1 nepiedos viņam garu ieskrējienu, tur pilnīgi skaidrs ir šobrīd viņam jāsāk rādīt rezultātu. Un rezultāti ir tādi, ka nav viņam jāpārspēj Max Verstappen, to es teicu vairāk kārt, viņam jābūt ir turpat aizmugurē. Kā tu teici, absolūti nepiedodam sekundi, aplī 30 sekundes aiz top 3, tas nozīmē, ka tu izkrīts strateģiskā cīņā, tad viens boksa apmeklējums bija, nu, rūpi reiķi no 25 sekundes, tu esi izkrits no strateģiskās cīņas top trīniekam. Un tajā brīdī Max Verstappens paliek vienatnē pret Valtteri Bottas un Lewis Hamiltonu. Mēs redzējām, tieši šajā sacīkstē viņam ļoti, ļoti vajadzēja, jo atceries, ka varēja tajā brīdī, ja būtu tur Albons tajā cīņā, tur pat ar Bottasu, tad attiecīgi Albons, esot tū pietiekami Lewisam Hamiltonam, kurš bija vadībā. Lewis Hamiltons pēc savu boksa apmeklējumu nokļūtu aiz Albonu, reaģējot uz Maxa Verstappen boksa apmeklējumu. Un tad jau var sākt spēlēties ar visu kaut ko. Var piebremzēt, var ilgāku savu apmeklējumu veikt, vēl dažādas stratēģijas riepām taisīt, visu kaut ko var. Šobrīd nu, tur viņi bija bezspēcīgi. Viņam tikai viens spēles kauliņš, viens trumps, un tas ir Maxa Verstappens. Jā, un grūti saprast īstenībā to tiešām to tik lielo ātruma atšķirību starp Maxu un Albonu. Nav man tādu ideju pat īsti. Es domāju, ka tur ļoti vienkārši. Nu, Verstappens ir vienkārši supertalants, tāpēc viņam maksā 40 miljonus, tāpēc jūs pārējie nu, nevarat prasīt tādu algu. Tur bija kaut kāda informācija, kā arī Grožāns tagad grib paprasīt baigo algu. Un, nu, vecīt, nu... Nopietni? Jā, jā. Nu, labi, tie bija Daily Mail, kas ir tabloīdi, ja, un nevar viņiem daudz ticēt. Es notēloju tikko Gunter Steiner. Nopietni? Jā, nu katrā ziņā tāpēc tādiem kā Hamiltons un tāpēc tādiem kā Verstappens maksā tos 40 miljonus gadā un tāpēc pārējiem tik daudz nemaksā. Nu. Es domāju, ka tie ir tie, jā, tie tie piloti, kas brauc ātrāk nekā var braukt tā formulu. Un viņi tā ir paceļ nākamajā līmenī formulu. Tieši tā, tieši tā. Un, nu jā, nu tas ir tā skābi. Nu, jāskatās, zinot Red Bull cert un skaldi vai kā tur valdi un skaldi un valdi stiliņu. Jā, bet nu Gazlī apakaļ nevarētu likt, nu likt raustīt kvietu turp šur, tas būtu vispār izsmieklis kaut kāds kuro reizi jau. Kvietis ir tikai tur tāpēc, ka nav cita pagaidām. Ka Kvietis būs pirmais, tiklīdz parādīsies, es ceru VIPs, es jau to VIP, protams, piesauc vairāk kā vajag, bet nu es ceru, ka parādīsies VIPs un Kvietis būs tas, kas tiks nostumts malā, jo nu tas vai tas čels, tas arī no Krievijas, kas tagad to Formula 2 pēdējo sacīkstu vinnēja, kā viņam... Tas, bet viņš ir Ferrari akadēmijā. Viņš ir Ferrari akadēmijā? Jā. Nu, labi, es tā ir formāta. Švarcmans. Nesakoju līdz tik daudz. Ferrari akadēmijā. Viņš ir tiešais Mika Schumacher konkurents
Mēs ar šo arī pa Valdu runājām, ka viņš tajā sistēmā nedaudz varbūt bija pussolīt aizmugurējais Mika Šumahēra, bet viņi kopā brauca Eiropas F3 savulaik. Mums arī rādīja, pat Latvijā tāda lieta bija, ka Vips un Ārons tur startēja. Un viņš nebija sliktāks. Viņš nebija sliktāks, varbūt nesagāja tieši tajā sezonā, bet viņš pietiekami ir talantīgs. Un redzam, šobrīd viņš kā debitants izbāž Miku Šumaheru, un mēs esam visi sapriecājušies, ka Šumahers būs apakaļ, un Šumahers pagaidām 10. Pozīcijā, protams, tur bija arī objektīvas lietas. Kurš ir sapriecājies, ka Šumahers? Nu, daudzi ir sapriecājušies, jā, daudzi ir sapriecājušies. Labi, Šumaheram viņš bija 3. Pozīcijā sacīkstē, un viņam aizgāja pa gaisu ugunsdzēšamais aparāts, nu, tu zini, ko tas nozīmē, tev ir obligāti jāapstājas trases malā drošības apsvērumu dēļ ar tukšturu. Protams, tāpēc, ka tas, tās putas, viņas ir slidenas, un tur viss ir tāds koža acīs un tā tālāk tas nav. Pat ja kost acīs, un tu varētu braukt, tu nedrīkst braukt, jo tev ir tukšs aparāts. Protams, loģiski, jā. Nebūs ar ko nodzēsties, apdzēsties. Bet labi, ejam tālāk, Racing Point protests. Varbūt varētu iedot tādu nelielu kontekstu, kas un kā, un tad es... Nu, kā? Nu, sāksim ar to, ka Formulā 1 ir pieņemts, ka nedrīkst kopēt, drīkst būt tikai savi dizaini, cevišķi, un pie tam tur ir tā, ka līdz šim bija kaut kāds atsevišķs detaļs, kuras drīkstēja būt savādāks, vai, nu, tāds pašs vai pārņemtas no, bet ar šo gadu ir šīs detaļu skaits ir samazināts vēl vairāk, Līdz ar to, faktiski, katrai komandai ir pašiem jāizstrādā savus dizains gandrīz visām detaļām pēc kārtas. Un zinot to, ka nepavēlti visi Racing Point sauc par rozā Mercedes, ir skaidrs, ka viņi ir ļoti, ļoti nokopējuši visu dizainu. Un cik es saprotu, tas Renault protests šajā gadījumā, galvenais punkts, uz ko viņi ir protestējuši, ir šie te bremžu dzesēšanas pievadu mehānismi. Gaisa savācēja bremžu dzesēšanas. Jā, tieši tā, jā, kas dažās bildēs, ko es esmu redzējis, ir faktiski identiski tam, kas ir Mercedesā, un es zinu, ka ir kaut kādi tādi izbijuši F1 inženieri teikuši, ka tieši šī ir viena no tām detaļām, ko patiesībā gandrīz neiespējami nokopēt, jo tas, ko tu no āras redzi, tu neredzi to, kas tur ir iekšā, un tas, kas ir iekšā, tas skaistums nāk no iekšā. Jā, tas pats svarīgākais. Jā, un to tu nevar it kā, un ja tur būs identiska sakritība, jā, tur jau bija tas, ka ņemšot no šiem te, ņemšot arī failus no viņu datoriem, no tās... CAD faili, jā. CAD failus ņems un vispārējo, jā, lai salīdzinātu, vai viņi tiešām ir kaut ko darījuši, lai viņi izstrādātu, vai tomēr viņi uztaisījuši, varbūt pat Mercedes viņiem ir iedevis kaut ko, jā. Mēs jau nezinām, kādā līmenī, kā viņi tur sadarbojās, ja tur Mercedes dod viņiem dzinējs, un tagad ir šis dizains, varbūt Mercedesiem tur ir sarunāts, ka viņi kā otrā komanda viņi uz viņiem varbūt testē kaut kādas savas lietas. Mēs jau neko nezinām. Tas viss varētu būt kaut kur apakšā, varbūt tā ir konspirācija, protams, bet pagaidām izskatās ļoti ticam konspirācija, teiksim tā. Jā, katrā ziņā tiesneši pieņēma protestu, jo parasti, ja tur nav pamata, viņi arī atmet atpakaļ to protestu, noraida, viņi pieņēma, uzskatīja pa pietiekam pamatotu un prasīja gan Racing Point, Racing Point. Vai Jaguaram, jā. Jaguaram. Aston Martin. Jaguars. Nē, es domāju, tādā ziņā, ka Force Indy, un pirms tam vēl bija Jaguars. Pirms tam vēl bija Jordans. Vēl Jordans bija, un tad sauc pa Jordanu viņus. jā. Un paņēma arī no Mercedes, tātad, jā, kā jau tu teici. Un tātad ir pietiekami pamats tur skatīties, un, tas nelielais apjukums tajā visā ir tas, tiešām, kā jau tu sākumā minēji, kad ir tā saucamās listed parts, kā Latvijas to noteikti, teiksim, saraksts. Ar detaļām. Jā. Un pagājuši gadu šīs detaļi konkrēti gaisa savācējas priekšējām un aizmugriem bremzēm nebija šajā sarakstā, un tātad viņi varēja tīri teoretiski, ir viens dizains, viņu var viņu nopirkt, neražot paši un tā tālāk. Tā ir, protams, šogad tas ir iekļauts šajā. Listed parts sarakstā. Tā kā, laikam, Renault ir atraduši maksimāli iespējamāko, ticamāko variantu versiju, kur varētu mēģināt piekasīties vai no aiz nezināšanas, vai kaut kāda veida, varbūt, pārskatīšanās ir palicis vecais dizains, vai, tīri apzināti, tas ir bijis Force Indy, un, tas tiešām, kā tu teici, izklausās pietiekam ticam Force Indy, protams, jā, labi, ka ne Midland. Midland vispār savulaik izklausies pēc kaut kāda šitāt gredzena pavēlnieka triloģijas kaut kāda šitās viduszeme. Tur bija viduszeme kaut kā. viduszeme. Midland. Labi, gaidīsim rezultāts, un kāpēc nebija, tā bija jautājums par to, kāpēc nebija pirmajā posmā protests vispār gribēja uzreiz to darīt tieši tāpat kā Red Bull ar Mercedes darīja, bet tika pierunāts, ka nevajadzētu varbūt protestnieki pirmajā atgriešanās posmā, pirmā gal galā ir tāda,
pozitīvisms viss, ka Formula 1 ir atpakaļ un uzreiz būtu kaut kāda protesta, tas nav īpaši labi. Red Bulls gan Red Bullam bija vienalga. Bet Red Bulls informēja uzreiz jau ceturtdien Toto Wolffu informēja Kristians Horneris, ka nu, esam sagatavojuši, visi uzrakstīts, mēs sniegājam iekšā. Un otra lieta ir tāda, ka, ja nu sekot diskvalifikāciju, nu var jau nomainīt pēc tam šos visus gaisa savācējas, ja sekot diskvalifikāciju, tad pa šo posmu diskvalifikācija Renault ir krietni, krietni izdevīgāka, jo abi Force Indy ir pamatīgos punktos, baigi daudz punkti, un aizmugurē ir Ricciardo, nu jau visas tagad viņas saukš pa Force Indy. Lai iet arī, līdz galā, līdz galā. Tā kā te ir lielāka ieguvēja arī Renault, tā kā gaidam rezultātu, un iesim tālāk, es domāju, ka man... Ir ļoti interesanti tēma, mēs nedaudz pieskārāmies, viņai bija arī jautājums Twitterī, Katrīna prasa, noklausies jautājumu, tev patiks. Meitene, un ļoti sakrīgs jautājums, starp citu, tā kā, nu, visu cieņu. Nebrīnies. Es brīnos. Ņemot vērā, cik spēcīgi šogad izskatās McLaren un tās nākamās sezonas line-up, kā arī to, kādu dzinēju izmantos komandas, ko tu teici. Vai var runāt, ka beidzot McLaren patiesi atdzimst un tā varētu būt potenciāli otrā spēcīgākā komanda 21. Gada sezonā? Nu, es gribētu, lai tā notiek godīgi. Un es neredzu iemeslu, kāpēc lai tā nevarētu notikt faktiski, jo ir skaidrs, ka Mercedes ir labākais dzinējs. Honda tagad ir pielikusi un Renault ir pielikuši, vairs nav tik liela varbūt tā atšķirība. Un Ferrari palikuši lēnāk. Ja. Līdz ar to nu, visdrīzākais, ka tas Mercedes dzinējs arī ir pats labākais no visiem. Sāksim ar to. McLarens ir pierādījis to, ka šasi un aerodinamika ir viņa spēcīgā puse, jo ar vienu un to pašu dzinēju viņi faktiski lupatās sasīt Renault. Tad pati formula, pati tieši aerodinamiskā puse un arī šasijas puse viņiem ir labāka, jo piloti tomēr ir nu, līdzīgi līmeņi, ja tā var teikt. Ja. Un ja ir tāds komplektiņš, plus tiešām nu, Ricciardo un Lando tagad ir pielicis ārkārtīgi ātrumā, jā, jā. Ko tu tur stiepies? Jā. Būtu šādi. Un jā, jā, kāpēc ne? Nu, tas ir absolūti loģisks jautājums un vai tāda punkts, par ko aizdomāties, un es teiktu, ka viņiem ir viss iespējas, jā. Es būtu sajūsmā, stāvā sajūsmā, ja tā notiktu. McLaren ir vienmēr paticis, un es neteiktu, ka Rons Dennis bija lielākais ļaunums McLaren, vienlaicīgi arī laikam lielākais, spēcīgākais plus McLaren, un savā ziņā laikam McLaren ir tomēr jaunajā ērā, kā strādā Formula 1 iegūši, kad prom ir Rons Dennis, būsim godīgi, nu tā vairs nestrādā Formula 1, kā viņš strādā 98. Gados, un jaunā McLaren man ļoti patīk. Man ļoti patīk viņu filozofija, viņu mārketings, viņu virziens arī uz Ameriku, pateicoties Zakam Braunam, man patīk jaunais komandas vadītājs Zīdls. Un viņš tāds piezemēts puisis, kā jau īsts vācietis, tā nu, pa lietu runā un ārpus rāmjiem neiet un tā tā. Un jā, man ļoti patīk un pats trakākais, kas man patīk, ir Lando Norris un Daniels Ricciardo. Manuprāt, jaunās paudzes mani divi mīļākie braucēji vienā komandā. Nu, man vienkārši liekas, varbūt tur būs bērndars pa daudz brīžiem, bet nu, otrs puses, nu, lai puiši izpriecājās. Ja jums ir rezultāti trasē, tad kāpēc nē? Kāpēc nē? Absolūti. Ja noteikti tikai mažošanās, nu tad jā. Nē, zini, es tev absolūti piekrītu un arī nu, mainās tie laiki, kā jau tu minēji par to, ka runām Denisam vairs tā īsti viņi tas stiliņš vairs nederēja šīm te. Arī pilotu paudzes mainās un tā pieeja un komunikācija vispārējais mainās un tagad tas viss der. Nu, tas tā ir izklaida. Ir skaidrs, ka amerikāņu magnāts, mediju magnāts to visu pārvalda, līdz ar to viņiem tas arī ir uz roku, un arī attiecīgi komandai tas ir uz roku, līdz ar to es tur tajā visā neko sliktu neredzu. Tieši ar tādu piebildu, kā tu teici, ka galvenais, lai ir arī rezultāts, un tad tas ir kolosāls miksls. Jā, nu vienīgais, kas rada bažas, ir ilgtermiņa spēja McLaren kaut ko darīt. McLaren superauto, es redzēju tev Instagramā, tur kaut kur tiki klāt pie McLaren superauto pabraukāt ar GT. Kā instruktors piesiest. Nu, šobrīd tās superauto mašīnas īsti neviens nepērk, nu vai arī pērk salīdzinoši ļoti maz, un tas ir tas bizness, uz ko turējās McLaren, un tagad tas bizness nu, pamatīgi pieklibo šajā laikā. Būsim godīgi, līdz ar to viņiem tās investīcijas nāk no investoriem iekšā kaut kā
kāds, bet nu, cik ilgi viņi pumpēs, tur 300 miljoni jau ir iepūsti, tur pūtīs vēl iekšā un kaut kāda veida pārdošana notiek un pārbīdīšanās. Tā kā ilgtermiņā tas neizstās pagaidām labi. Protams, nu redzēsim, vai tas ietekmēs komandu, bet viņus arī varētu izglābt šī jaunā schēma, kas Viljamsam nedaudz sajūt pa vēlu ir nākusi ar šo finansēm un budžeta griestēm tā tālāk. Viljams arī ir jāpārdodas, bet mēs nelīdīsim tagad tajā lietā iekšā visā. Bet jā, nu, pagaidām man ļoti simpatizē McLarens piekrītu. Kolorīti, interesanti un tas, kas formulē viens vajadzīgi. Un arī moderni, kas Ron Dennis laikā absolūti nebūtu iedomājams. Jā, absolūti, to piekrītu. Man ir ārkārtīgi instants jautājums pa filozofēšanai. Es paldies visiem, kas ir uzdevuši jautājumi. Ļoti, ļoti daudz. Atvainojiet, ja nu kādu varbūt nenolasīsim, bet es pamanīju vienu ļoti interesantu jautājumu un gribu pie tā atgriezties, kur nu palika. Kur nu man palika? Oh, ir. Gatis Upeslēja. Ja nu man būtu jādod balvu un jāsūt krekliņš kādam, tad es sūtītu Gatim. Gatis raksta šādi. Fantāzijai, kas mainītos, ja Wolfs būtu Ferrari un Binotto Mercedes? Super jautājums. Varētu pusstundu par šito runāt, tikai aliņi jāatver ir. O jā. Es došu tev vārdu padomā, pafilozofē šajā ziņā, nedaudz uzmet. Nu, man, godīgi sakot, man pilnīgi nenāk prātā tāda iespēja. Tāpēc, ka kaut kā liekas, ka šie abi divi kungi tajā amploā, kura viņi šobrīd ir, tur viņi ir. Un, bet, ja ir jāpafilozofē, tad visdrīzākais, ka... es teiktu, ka visdrīzākais, ka Binotto ietu labāk un Wolfam ietu sliktāk. Interesanti, tu man nedaudz pārsteidz, jā, tātad Binotto iet labāk. Kāpēc? Tāpēc, ka es pieļauju, ka Mercedes iekšēnē ir mazāk itāļu asins, emocijas un vispārējais, un līdz ar to tie inženieri viņi strādā, nu, tā kā strādā varbūt vācu vai britu inženieri un kaut kā savukārt, un tāpēc tā vadītāja ietekme varbūt nav tik spēcīga. Cita lieta tāda, vai viņš, kā viņš menedžētu pilotus, bet izskatās, ka viņš diezgan liberāls, kas atkal tajā gadījumā, Mercedes gadījumā starp Bottas un Hamilton varbūt būtu. Nu, pieņemot, ka tas line-ups, pilota line-ups paliek tas pats, viņam būtu vienkāršāk varbūt. Līdz ar to mēs varbūt tik daudz viņu, nu, viņam tas nav tik daudz sarežģītāks, man liekas, kā vadīt to Ferrari. Savukārt Ferrari noteikti Toto staigāt ar savu to vācu austriešu pieju apkārt saķers gals, ko jūs te vispār dārat, kas te notiek, kāpēc vēl nekas nav gatavs, tāpēc, kāpēc jūs dzerat vīnu, nevis skrūvēt. Nu, es pārspīlēju, bet kopumā tu saprati domu, ka visiekais, ka viņam būtu grūtāk un tur, nu, jā. Es sapratu tev domu, bet es nepiekrītu tev attiecībā uz Toto, jo man ir ļoti liela ticība Toto, ka viņš arī ir uztaisījis to komandu, arī Mercedesā ir uztaisījis to komandu, viņš pats ir daudz audzis tajā laikā, un ja viņš pāriet uz Ferrari, tad viņš noteikti pāriet uz saviem noteikumiem, es pieļauju, un ja viņš pāriet uz Ferrari uz saviem noteikumiem, viņš diezgan nu, tāds, kurš tomēr ieviesīs to savu kārtību. Un mēs pastāmies apkur vēsturē tālu nav jāskatās. Tā kārtība ir uzzīmēta priekšā. To uzzīmēja Žans Tots ar Rosu Braunu un Mihaelu Šumacheru, kur faktiski viņi uztaisīja šo triumvirātu, viņi norobežājās no pārējās Ferrari, nu, no politiskās puses, bet tas, ka Ferrari ir apakšā milzīga kompānija, ideāli inženieri, skola inženieri un tā tālāk, iespējas, inovācijas un tā tālāk. Tev vienkārši ir jāpaņem un jāizmanto tas. Un man liekas, ka tā ir nenormāli stiprā pusē. Toto Wolff, ka viņš māk no katra cilvēka paņem to stiprāko. Un viņam būtu jānomenedžē tā Ferrari un Fiat. Neaizmirsīsim Fiat, tur milzīgais lietussargs ir virsū, kas met to baigo ēnu uz tā Ferrari komandas un tā tālāk un nospiež. Viņam tas būtu jānomenedžē un ja nu kāds to varētu izdarīt, manuprāt, tas būtu Toto Wolff, tas būtu grūti. Pilnīgi noteikti, bet tas būtu baisi izaicinājums, viņam vajadzētu to piedāvāt, tas būtu super interesanti katrā ziņā. Un ja nu kāds to varētu izdarīt, tad to, manuprāt, varētu Toto Wolffs izdarīt, pareizos cilvēkus salikt pareizajās vietās un tā tālāk. Es tev piekrītu par Toto spējām un vispār neapšaubu, bet tu neapgāzi manu izteikumu. Es teicu, ka viņam būtu grūtāk un tam būtu vieglāk. Un jebkurā gadījumā viņam būtu grūtāk Ferrari. Nu, nē, vienozīmīgi. Tas nebūtu vieglas, jā. Jā, tad, tas, jā. Līdz ar to, it kā tu man oponēji, bet pa lielam tas skan kopā. Un Binotto Mercedesā, jā, nu tas tāds interesants ir, jo šobrīd Mercedes komanda ir uztaisīta tāda ļoti
Fundamentāli. Jā, fundamentāli viņi ir spējīgi izdzīvot bez Toto Wolfa, viņi ir tādi pašpietiekami, tā teiksim. Un tā visa sistēma arī tika radīta ar tādu domu, ja iztrūkst kaut kāds mezgls, tad mēs nesagāžamies kā kārš namiņš, mums viss ir apakšā sistēma uztaisīt, lai mēs varam to aizstāt tā tālāk. Līdz ar to, nu, ja Binotto atrast pareizo vietai komandā, es domāju, viss notiktos, viņš atnāktu gatavā sistēmā, tā teiksim. Tā ir. Jā. Tā kā, bet interesanti. Kurš jautājums, jā, kurš jautājums, kaut vai tāpēc, ka būtu, es būtu sajūsmā, ja tā notiktu, jo sevišķi, ja Toto Wolffs uz Ferrari, jo cik es esmu dzirdējis, cik ir bijuši piloti, sāksim ar Niki Laudu, un vēl ir bijuši vairāk, kas ir izteikušies, man liekas, arī tajā Beyond the Grid podcastā par to, ka pirmo reizi ierodoties Ferrari fabrikā, viņiem pirmais jautājums, kāpēc jūs veči katru gadu neizcīna čempionu titulu? Jums jā, ir tas iespaidīgi. Jā, tā kā, nu, es domāju, ka liksim punktu šai diskusijai par Ferrari un Mercedes. Mums jau palikuši apmēram 8-7 minūtes. Kas vēl bija jāizrunā? Vēl bija jāizrunā attiecībā par Alonso. Ja, mēs esam uzvilkuši krekliņus, kā mēs Jā. Solījām. Mēs nedaudz parunāsim... Es parādīšu tevi. Nu, parādi krekliņu. Jā. Mēs nedaudz parunāsim par Alonso. Mēs visi zinām, ka viņš dodas uz Renault, trešā atgriešanās viņam Renault. Pirmā bija ar izcilēm panākumiem čempionu titulu, otrā bija tā nedaudz nosis laiku pirms Ferrari karjeras, un trešā atgriešanās ir tāda sajūta, ka nu, pēdējā iespēja. Pulkstens tikšķ, 39 gadi viņam paliek kaut kad jūlija beigās, tagad es precīzi datumu nezinu. Jauns čels. Jā, tas mūsu vecumā. un nākamgad viņam būs 40. Mhm. Sezonas vidū. Kā domā, vecums ietekmēs viņa ātrumu? Jā. Cik ļoti? Tev ir pieredze šajā ziņā? Es teiktu, ka jā. Nu, teiksim tā, ne manā līmenī. Manā līmenī tad, tā pieredze nav tik jūtama. Tur nav tās pārslodzes, tur nav tās reakcijas un redzes vajadzīgs tik. Bet tas ir priekš tāda līmeņa sporta, lai kādā tu fiziskā sagatavotībā nebūtu. Tomēr tas 20 gadus jaunākais čāls, viņš būs frišāks. Nu, būs. Nu, nemelosim sev un citiem. Kur tieši? Reakcija, periferēlā redze, tāpat izturība. Nu, izturība varbūt mazāk, bet tieši, jā, nu, tieši reakcija. Sprādzien redze. Moments tas. Jā, viss tā eksplozivitāte. Tā. Izturība jau noteikti veterānam tieši varētu būt labāk, bet tieši tas eksplozivitāte, jā. Jā, un ne tikai tas, arī tomēr visa jaunā pieņemšanās, pielāgošanās un jo tev jau ir kaut kādi tur principi paražas vai vienalga, kas tas nebūtu, un tev ir daudz vairāk šajā vecumā jāsalauž nekā tam jaunajam, kurš vienkārši ir kā atvērta tukša grāmata, kurā tu vienkārši raksti iekšā, un tas viss tur paliek. Ja? Nu, tas ir normāli. Nu, tagad, nu, tā tas ir vienkārši, un to nevar noliekt. Cita lieta skaidrs, ka viņš ir super talants, un iespējams, ka viņš ir tik superīgs talants, ka viņš ar šo te talentu var nokompensēt kaut kādu to vecumu, bet viņš noteikti nav, es domāju, tik ātris, kā viņš bija savā prime time, kā saka. Viss loģiski, ko tu runā, patiesībā viss loģiski, es ļoti ceru, ka viņš apgāzīs tavus jā, es tev piekrītu. Teikto, jā, jo es ārkārtīgi gribētu, lai viņam viss sanāk. Tas būtu fantastiski. Nu, ja nu kādam varētu viss sanākt, tad tas ir viņš pilnīgi noteikti, jo, kā viņš pats teica, tad fizisko testu viņš ir uztaisījis diezgan visaptveroši, un tas būtu bijis labākais viņa mūžā. Es nezinu, kas tajā testā ietilpst, vai arī reakcija, bet nu, viņš teica, tas visaptveroši fiziskais tests, un tas būtu rezultāti vislabākie, kādi viņam vispār karjerā bijuši ir. Tā kā, nu, fiziskais laikam viss kārtībā, nu, redzēsim motivāciju, ja viņš tomēr atgriež gan jau, ka arī viss kārtībā pierādīt, ka tomēr jūs veči visi kļūdaties, un es vēl neesmu norakstīts. Un tā tālāk, nu, tas, ka viņš būs tomēr vidusmēra komandā, nu, tas ir pilnīgi skaidrs, tā būs Renault nekur nespruks no tā nākamajā sezonā vēl. Varbūt būs nedaudz labāk nekā viņam no McLaren aizējot, ka cīnījās knapa punktu nu, pēdējām vietām, nu, cīnīties tomēr par 5. 6. Mēģināt ir nu, nedaudz cits azartiņš. Protams, ka tas ir patīkamāk, un es patiesībā arī ceru, ka viņam izdosies, jo... Varbūt tad arī neiest, nu, jo mēs šobrīd ejam Formulā 1 uz tādu, nu, pavisam aizvien jaunāk un jaunāk un jaunāk pilotu, aizvien jaunāk. Nu, varbūt tad tomēr beigās... Līdzsvaram vajag Alonso. Jā, vajadzētu, jo tas pats Kimi viņš tur ir, un tas ir forši, nu ir labi tomēr. Jā, nu, un Alonso vēl Indy 500 jāstartē šogad, tā kā viņam ir priekšā kaut kāds sacīgs, tas, protams, pavisam kaut kas cits ir braucis, viņš īsti nav.
pēdējā laikā ar formulu, it kā piekdienas treniņos arī teica, ka abi tebuls, ka nedos braukt, bet Alonso tai brīdī, starp citu, skatījies to presa konferenci, viņi bija abi nedaudz tā, nu, neteiksim, pasmīnēji. No, abi tebuls teica, ka neredzot jēgu, bet Alonso noteikti redz tam jēgu. Un varbūt Ricardo tiks pastumts malā, kas būtu tikai loģiski uz sezonas beigām iedot tajā piekdienā formulu Alonso, ja nu vienīgi nav Ricardo līgumā kaut kas tur atrunāts, ka nē, ka tas viss pienāks viņam. Tā kā ceram, gaidam atpakaļ, es ļoti gribu redzēt, un tie, kas teica, ka tiek noņemta vieta jaunajiem Renault puišiem tur Žū un Ljungārdam. Man arī ir oponēšana tāda, ka šobrīd, ja mums jāliek Žū vai Ljungārds iekšā, mums ir par ātru, mēs neesam redzējuši no viņiem vēl visu. Ja tas būtu sezonas beigās, ka Ricardo pateikt paldies puiši, es Renault vairs nestartēju, jums tagad ir brīva vieta, un tajā brīdī Žū būtu izcīnījis čempionu titulu F2. Jā, ņemam Žū, tad viņš pierādīs. Šobrīd Žū neko nav pierādījis, un nu, tur viņi bakstītu... gaisā zīlētu Renault, ja viņi likt Žū šobrīd. Pēc tam sastāvs Okons plus... Alonso. Okons plus Alonso. Nē, es domāju, Okons plus Žū būtu, nu, es nezinu, vai es... Jauna? Nu, jā, man liekas, ka nenopietni drusiņi. Nu, tomēr Okona vēl arī sev ir nu, vēlreiz jāpierāda vai kaut kā tā. Protams, viņš ātras čels viss kārtībā, bet tas ir normāli, ka nu, kā Alonso paņēma. Cits jautājums tagad ir, ko mēs ar Fetel darīsim. Vai viņam uzzvanīt kaut ko piedāvāt, es nezinu, es varētu nākamgad paņemt viņu uz 2 stundu gonkām te Baltijas čempionātā. Vai būtu interesanti? Labi, es pat nekomentēšu. ABC reisā mēs viņu varētu piesaistīt. ABC reisā. Nu, apmēram pusotra minūte ir palikusi, es gribu atvadīties ar šo video no jums jautrībai. Es... Apakšā īstenībā ir šitais robots putekļu sūcējs. Nē, tur nav putekļu sūcējs, ir vienkārši džekiņš rāpo apakšā. Reizes uzkopi arī paklājiņu, lai tīrst. Nu, bija ātri, tas bija smieklīgi. Nav video vislīdz galam, tur bija arī interesantāks, ka Valtteri Bottas brauca garām, tur ir kameriņas starp citu virsū, brauca garām, tā, un viņš neapstājās pie Valtteri, viņš vienkārši gaitā paķēra to savu balvu, un tas tā dinamiskāk izskatījās. Nu, ir smieklīgi, bet... Ja tu esi ātras pilots, pierādi, ka tu ātri var paķert arī balvu. Nu, es domāju, ka mums ir, Formulē 1 arī ir jāpielāgojas pie šiem jauniem apstākļiem, neko jau mēs no tā vīrusa nespruksim, bet pats labākais man vismaz personīgi pirmās divas sacīkstes ir pagājušas, un es neesmu redzējis, kā sacīkstes iespaidot vīrus nav ticis tik tālu. Sacīkstēs es pilnīgi aizmirstu, ka mums ir kaut kāda veida distancēšanās tur tajā trasē un tā tālāk. Un visi... Auzorā to neredz. Es neredzam sacīkstēs vispār neko, tā kā vecojos labojos laikos. Labi, mēs sākam atvadīties. Liels paldies, ļoti daudz jautājumu. Es pilnīgi noteikti neesmu visus nolasījis. Lauris Garais Brīdiņš arī te vairākas lietas raksta par Peresu un par Bottasu un par līgumu. Jā, starp citu, nāk virsū izstāsts tas brīdis, ka Bottas un Hamilton līgums tiks pagarināts. Nu, būs jau pagarināts tāpat, skaidrs. Jā, nu Bottasam laikam uz vienu gadu. Tas viss notiksies. Tā kā paldies visiem tie, kas skatījās. Tos komentārus, kurus mēs nenolasījām, lasēt mūsu Facebookā un visur, kur var. Lai jūs... Jā, droši. Un, mēs tagad pa ielām staigāsim ar šādiem krekliņiem. Kreklu fabrikai, paldies liels. Kreklu fabrikai. Tiekamies pēc nedēļas tieši pašā laikā. Es ceru, ka nekas nemainīsies. Tad jau mēs skatīsimies, kas būs noticis pēc Ungārijas lielās balss izciņas. Starp citu sākās arī MotoGP, tā kā esam atpakaļ pamatīgā motoru sporta sezonā kārtīgā. Atā, čau visiem. Čau. F1 LV podcasts.